Naudas izplatība Latvijā ir pārāk liela un rada apdraudējumu valsts drošībai, tā šodien mandātu komisijas sēdē uzsvēra projekta autori. Liela problēma esot arī latviešu jauniešu, kuri neprota krievu valodu, diskriminācija darba tirgū. Un latvieši paši savā valstī nevar iztikt bez krievu valodas. Vai tas nav apkaunojums? Iniciatīvas autoru sagatavotajā likumprojektā paredzēts, ka latviešu valoda būtu obligāta publiskajā un darba vidē, toskait privātajā sfērā. Likums arī paredzētu, ka sabiedrībai nozīmīgi komersantu saziņā ar klientiem būs aizliegts papildus valsts valodā izmantot citu valodu, kas nav Eiropas Savienības oficiālā valoda. Pret iniciatīvas izskatīšanu Saimā bija Stabilitātei un divi Latvija pirmajā vietā deputāti. Saimas komisija lēma sākt projekta izskatīšanu, to nodot Izglītības komisijai. Galīgais lēmums būs jāpieņem Saimai.